2010. gada vidū Latvijā sāka darboties investīciju programma, kas trešo valstu pilsoņiem deva iespēju iegūt termiņu uzturēšanās atļaujas. Šo 13,5 gadu laikā izsniegti 19,8 tūkstoši šādu atļauju. Tās izsniegtas pretī saņemot investīcijas 1,62 miljārdu eiro apmērā. Visvairāk termiņu uzturēšanās atļauju šīs programmas ietvaros pieprasīts no Krievijas pilsoņiem. Dažos simtos gadījumu atļauju izsniegšana atteikta, bet vairāk nekā 3000 atļauju anulētas. Piemēram, pērn valsts drošības dienests rosināja anulēt divu Krievijas investoru termiņu uzturēšanās atļaujas. Lauvas tiesa, jeb 83% no trešo valstu pilsoņu ieguldījumiem šo gadu laikā bijuši saistīti ar darījumiem nekustamā īpašuma tirgū. Kopš programma darbojas, trešo valstu pilsoņu darījumi nekustamā īpašuma tirgū sasniedza 1,35 miljārdu eiro apmēru, taču lielākās investīcijas saistītas ar laika posmu līdz 2014. Gadam. Pēc stingrāku prasību ieviešanas investīciju apjoms būtiski saruka un šogad tas ir sasniedzis vēsturiski zemāko līmeni šajā programmā. Šie skaitļi ir būtiski mazinājušies un, ja mēs runājam sākotnēji, ka tas bija 1,6 miljardi no kopējām investīcijām, tagad tie ir vairāki desmitī miljoni. Protams, arī situācija ar kontrolas pasākumiem ir būtiski sarežģījusi jebkādu interesi pretendēt uz šādu veidu atļaujam. Arī banku kontrolu par nerezidentu aktīviem veicināja to, ka šī interese ir būtiski sarūkusi. Būtiski piebilst, ka kopš 2022. Gada Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem vairs nav iespēja iegūt termiņu uzturēšanās atļauju apmaiņā pret investīcijām. 14. Gadā sekoja grozījumi, kas to padarīja stingrāku, ko es gribu teikt, šī programmas laika ir zem tādas. Manuprāt, diezgan pastāvīgas lupas, un ja tagad es neesmu saņēmis arī kaut kādu, teiksim, nemāt vairāk, ka Krievijas, Baltkrievijas pilsoņiem šī programma ir liekta, tādu varbūt drošības riski izvērt, apdraudējumu saistībā šīs programmas esamību. Drīzāk, es teiktu, vairāk ir jāvērtē viņas pienesums un liederība. Droši vien, ka ja tomēr ir šie daži miljoni, tad skaidrs, ka šodien es teiktu, ka mums ir šīs situācijas, kādā mēs dzīvojam, katrs eiro cents, protams, ieguldījums ekonomikā būtisks. Par ieņēmumiem no termiņu uzturēšanās atļaujām plānots finansēt Latvijas dalību Expo izstādē, kā arī turpināt finansēt mājokļu kreditēšanu. Šodien valdības apstiprinātais ziņojums par termiņu uzturēšanās atļauju programmu nonāks Saeimas rokās. Piebildīšu, ka pērnā gada beigās Latvijā uzturējās 4412 investori un viņu ģimenes locekļi ar derīgām termiņu uzturēšanās atļaujām. Zendūzo valodu Kaspars Markus un Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.